Kamēr Igaunijā vēlēšanās ir iespējams piedalīties elektroniski, Latvijai līdz tam vēl tāls ceļš ejams. Tā ir jābūt ārkārtīgi izsvērtai sistēmai, kas visu laiku tiek pilnveidota. Dobeles novadā iecerēts līdzšinējo 13 pagastu pārvalžu vietā izveidot 6 pagastu apvienības. Kārtējās pārmaiņas iedzīvotājs gan neiepriecina. Mēs tomēr esam tuvāk Dobelē un negribam tādu, piemēram, mīli, kas nekur nekas tur nav. Ar vilcienu no Liepājas uz Rīgu var nokļūt tikai nedēļas nogalē. Liepājnieki vēlas, lai reisi būtu biežāk. Jo, ja ir tāda stihija, kā vakar bija Rīgā, kad lietas, sniegs un putenis un braukt ar autobusu diezgan neomalīgi ir. Vajadzētu biežāk, jo viņš sestdienās iet uz turienu un apakaļ viņš nāk svētdienā tikai. Labvakar un esiet sveicināti RTV skatītāji. Pareizs laiks ir 7 un ar ziņām šeit studijā Solvita Stara. Un ziņu sākumā par vēlēšanām. Latvija pagaidām nav gatava īstenot balsošanu tiešsaistē. Tā ir secinājusi Centrālās vēlēšanu komisijas priekšsēdētāja Kristīne Saulīte, kura nedēļas nogalē klātienē sekoja līdzi Igaunijas parlamenta vēlēšanu norisei. Kaimiņvalstī Saulīte guvusi arī vairākas vērtīgas ierosmes, kuras varētu īstenot arī Latvijā. Piemēram, vēlēšanu iecirkņus veidot vietās, kur cilvēki pulcējas. Un turpina Laura Jansone. Igaunija ir viena no retajām valstīm pasaulē, kur vēlēšanās iespējams piedalīties elektroniski. Taču, kā uzsver Centrālās vēlēšana komisijas priekšsēdētāja Kristīne Saulīte, Igaunija jau vairāk nekā 20 gadus strādājusi, īstenojot vienotu valsts digitalizācijas procesu. Latvijai līdz tam vēl tāls ceļš ejams. Tur vajag ļoti lielus ieguldījumus gan cilvēku, gan nemaz nerunājot par finansiālo, vai ne. Tur ir, un tā ir jābūt ārkārtīgi izsvērtai sistēmai, kas visu laiku tiek pilnveidota. Kopumā nedēļas nogalē Igaunijā aizvadītajās parlamenta vēlēšanās piedalījās 63,7% balsstiesīgi iedzīvotāji. Vairāk nekā puse nobalsoja tieši elektroniski. Jādomā par to, tagad vēlēt balsot elektroniski un līdz ar to mums būs vairāk cilvēki. Nu, Igaunijas piemērs rāda, ka ne. Tas vienkārši dod varbūt tam vēlētājam, tas, kurš kuru izvēlās neiet klātienē, dod šo papildus tāda veida iespēju. Kaimiņvalstī klātienē ierīkotie vēlēšana iecirkņi bija izvietoti cilvēkiem ērti pieejamās vietās, piemēram, publiskajā pirtī vai pat pārvietojamos konteineros tirgus nomalē, stāsta Saulīte. Viņas prāt, šī būtu pieredze, kuru varētu pārņemt arī Latvijā. Uzsvars ar to, ka ir iepirkšanās centros. Jo mēs visi ejam iepirkties, visiem vajag pārtiku, un tas tikai loģiski ir, ka tanī vietā ir pieejams, vai ne? Tiesa gan arī parlamenta vēlēšanu sistēma Igaunijā atšķiras no Latvijā ierastās. Igauņi balso par vienu kandidātu. Katram kandidātam ir savs numurs. Tie numuri tiek izlozēti un tad tu kā individs ieraksti vienu numuriņu. Līdz ar to nav nepieciešams tērēt līdzekļus milzumu daudz papīru, vēlēšanu zīmēm un aploksnēm. Kristīne Saulīte norāda, ka Igauņu kolēģi savukārt pozitīvi vērtēja mūsu elektronisko tiešsaistes vēlētāju reģistru, kas sniedz iespēju balsot izmantojot tikai EID karti. Laura Jansone, RTV. Kamēr pārējai uz e-vēlēšanu sistēmu Latvija vēl nav īsti gatava, tikmēr skaidrākas aprises parādās pārējai uz mācībām izglītības sistēmā tikai latviešu valodā. Tur šodien valdības sēdē pieņemti pēdējie būtiskie lēmumi. Jāpiemina, ka vidusskolu līmenī mācības jau notiek tikai valsts valodā, taču ar nākamo mācību gadu 1. septembrī arī pirmsskolā mācību procesam jānoris tikai latviešu valodā. Papildus tam mums jārunā arī par pamatizglītības standārta tātad nosacījumiem, kur no šī gada 1. septembra 1., 4. un 7. klase izmantos mācību valodu tikai latviešu valodu. Un tad attiecīgi no 24. gada 1. septembra tās ir 2., 5. un 8. klase un 25. gadā 3., 6. un 9. klase.
Jāpiemin, ka šobrīd pirmo sešu klašu grupā 50% mācību saturu apgūst latviešu valodā un 7.–9. Klašu grupā 80% apmērā. Izglītības un zinātnes ministri uzsver, ka tas ir būtisks solis ne tikai vienotu skolu attīstībai, bet arī valsts drošībai un ekonomikas attīstībai. Vienotā skola mums ļaus bērniem labāk integrēties Latvijas sabiedrībā, Latvijas izglītības sistēmā kopumā, noteikti iedos labāku iespēju mācīties Latvijas augstskolās un vēlāk arī labāk iekļauties darba tirgu, kas sasniegs jau citus valdības deklarācijā noteiktos mērķus. Šobrīd ministrijā notiek darbs arī pie dokumenta par mazākumtautības kultūras un valodas apgūšanu interešu izglītības pulceņos. Sabiedriskajai apspriešanai to ir plānots nodot maijā, jūnijā, lai jau līdz nākamā mācību gada sākumam to varētu apstiprināt. Apzinoties situāciju un smagās sekas, ko jau šogad izraisīs nepietiekamais valsts finansējums, mediķu organizācijas vienojušās nekavējoties sākt gatavoties ārkārtas situācijas izsludināšanai gan primārajā, gan ambulatorajā, gan arī neatliekamajā medicīnā. Par smago situāciju Latvijas veselības aprūpē vēstules nosūtītas Eiropas komisijai, Eiropas ārstu pastāvīgai komitejai un Eiropas medicīnas speciālistu apvienībai, lai pievērstu arī starptautiskās sabiedrības uzmanību. Tāpat par gaidāmo valsts veselības aprūpes pieejamības un kvalitātes pasliktināšanos jau ir informēti Saeimas deputāti, valsts prezidents un arī tiesības sargs. Latvijas ārstu biedrības prezidenta Ilze Aizsilniece norāda, ka pie esošā veselības aprūpes finansējuma un valdības attieksmes vēlākais jau vasarā nozarē iestāsies smaga krīze. Ģimenes ārstu prakses aizveras vai slēdz savas filiāles, trūkst darba roku un naudas prakšu tālākai uzturēšanai. Savukārt slimnīcās, ambulatorijās iestādēs izveidojušās nepieredzēti garas rindas uz izmeklējumiem, kuras sniegšana šogad nāksies būtiski samazināt vai pilnībā pārtraukt finansējuma trūkuma dēļ. Viņa arī norāda, ka ārsti un māsas masveidā plāno pamest nozari un arī valsti. Dobeles novadā iecerēts tuvāko mēnešu laikā līdz šinējo 13 pagastu pārvaldžu vietā izveidot 6 pagastu apvienības, kurās katrā ir plānots iekļaut 3 līdz 4 pagastus. Vietvaras ieskatā tas ļaušot efektīvāk izmantot pagastos esošo tehniku un arī cilvēku resursus. Iedzīvotāji gan nepriecājas par kārtējām pārmaiņām, jo apvienību teritorijas neatbilst bijušo mazo novadu robežām un ekonomiskais pamatojums apvienību izveidē nemaz nav aprēķināts. Bet vairāk par šo tematu interesējās Sandra Leitāne. Arī pēc 2021. Gada administratīva teritoriālās reformas pagastu iedzīvotāji ar sasāpējušajiem jautājumiem, kā jau ierasts pēc pirmās reformas, versās savās pagastu pārvaldēs. Bet tagad vietvara plāno Dobeles novadā esošos 19 pagastus un Autas pilsētu sagrupēt 6 apvienībās. Pēc pašreizējā plāna Penkuls pagasts, kam līdz šim bija kopēji pagastu pārvaldniece ar jau vēsturiski Dobeles novadā esošo Naudītes pagastu, tagad iekļauts vienā apvienībā ar 3 bijušā Autas novada pagastiem. Tās pamatīgi satrauc spenkulniekus. Mēs tomēr esam tuvāk Dobelei un negribam tādu, piemēram, mīli, kas nekur nekas tur nav. Ne tur ir skola, ne tur ir nekas tur nav būtībā un tik maz iedzīvotāji tur ir. Līdz ar to visi līdzekļi arī netiks piešķirti tā, kā mums, es domāju. Daudzos novados, pieņemsim, Aizkrauklis novads, tā arī izveidojās, kad sagāja kopā mazie novadi kā apvienības uzreiz, jo viņi gribēja saglabāt savu identitāti un tā tālāk, un tas viņiem daudz mazāk traumēja šo apvienošanos. Tagad mēs esam apvienoti, nolīdzināti un atkal sāks dalīt. Tā pīrāgu cepšana, ne politika. Dobeles novada vadītājs gan skaidro, ka apvienība izveidē neesot nekāda sakara ar identitāti un tā nav un nebūs pagastu apvienošana. Apvienība galvenais uzdevums būšot efektīvi izmantot gan esošos tehnikas resursus, piemēram ceļu tīrīšanai neturot tehniku katrā pagastā, gan veidojot tehnisko darbinieku mobilās brigādes.
Iedzīvotājiem nekas nemainīsies. Tas, ko mēs darām un vēlamies darīt, tad konsolidēt visu tehniku, visus tehniskos darbiniekus vairāku pagastu griezumā, lai racionālāk apsaimniekot pašvaldības īpašumus, ja, un pildīt pašvaldības funkcijas. Penkulniekiem un apkaimes iedzīvotājiem par apvienības izveidi tika rīkot sanāksmi, uz kuru bieradušies ap 50 iedzīvotājiem. Vietvars pārstāvi sanākušos pūlējās pārliecināt, ka darbiniekiem jāsņem atalgojums par darbu, nevis gaidīšanas režīmā pavadīt darba dienu. Teiksim, vienā vietā ir jau trīs pilnas slodze, vienā ir 0,25, vienā ir tāds cilvēciņš, vienā un šī tāds, vienā skoliņā. Vispār ir santehnikas ar pilnu slodzi, ja? un citās tādas cilvēki nav. Aprēķini par finansiāliem iegūmiem no tehnisko cilvēku piesaistes pēc nepieciešamības visā teritorijā gan nesot, par ko neapmierināti bija sanākušie, jo viņu prāt iegūms no darbinieku vadāšanas pa četru pagastu teritoriju nebūšot liels. Tad tas nozīmē, ja sniegs, viņš sniegs visur vienā, tad mūsu stētnieks netīri ietves, neko nedara, viņš dodās tur, kur vajag vairāk. Diskusijas par apvienību izveidu vēl turpināšoties, tomēr izveidot apvienības esot plānots jau tuvāko dažu mēnešu laikā. Jāpiebilst, ka jau kopš teritoriālās reformas apvienības izveidotas gan Bauskas, gan Aizkraukles novados. Kā telefona sarunā ar RTV skaidro Bauskas un Aizkraukles novadu vadītāji, tās sākotnēji veidotas pievienoto novadu robežās, lai mazinātu iedzīvotāju negatīvo attieksmi pret teritoriālo reformu, un pēc būtības dzīve apvienībā daudz neatšķīrās no dzīves mazajā novadā. Tomēr arī šajos novados soli pa solim, līdzīgi kā Dobeles novadā, ejot arī saimniecisko jautājumu sakārtošanas virzienā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Šogad ir ievērojami audzis vilcienu pasažieru skaits reisā Liepāja – Rīga – Liepāja. Pēc autotransporta direkcijas datiem, janvārī un februārī pasažieru skaits palielinājies par 64%, salīdzinot ar šo pašu laika posmu iepriekšējā gadā. Tomēr joprojām šie vilcieni kursē salīdzinoši reti, vien pāris reizes nedēļas nogalē. Pēdējā laikā sociālajos tīklos izskanējusi liepājnieku vēlme pēc biežākiem reisiem minētajā maršrutā. Un vairāk stāsta TV Kurzeme. Autotransporta direkcija ir novērojusi, ka pieprasījums Liepāja – Rīga – Liepāja reisē esot audzis un pērnu izvēlējušies ap 10 000 pasažieru abos virzienos. TV Kurzem aptaujātie liepājnieki atzīst, ka vilciena reisiem uz Rīgu esot vairākas priekšrocības, īpaši ziemas apstākļos un tos vēlētos biežāk. Tomēr pēc autotransporta direkcijas pārstāvju teiktā, lai palielinātu reisu skaitu, nepieciešami ievērojumu uzlabojumu infrastruktūrā, lai vilciens būtu konkurētspējīgs ātruma ziņā ar autobusu. Ļoti gribētos vairāk. Jo, ja ir tāda stihija, kā vakar bija Rīgā, kad lietas, nu, un sniegs un putenis un braukt ar autobusu diezgan neomalīgi ir. Vajadzētu biežāk, jo viņš sestdienās iet uz turienu un apakaļ viņš nāk svētdienā tikai. Kārti komfortabli, daudz vietas, var strādāt pa ceļam, gulēt, sēdēt Facebookā vai neilgi, bet to aktualizēt, jo es domāju, ka ļoti daudz ir aizmirsuši, ka vispār mums Liepājā ir vilciens, ar kur tikt uz Rīgu, līdz to vajadzētu, jo es domāju, mēs arī ar vīru runājām, kad varētu pat nebraukt ar mašīnu, aizbraukt uz Rīgu, izdarīt lietas un braukt apakaļ. Autotransporta direkcijas pārstāvji atzīst, ka palielināt reisu skaitu teorētiski varētu, bet nepieciešami papildu finanšu līdzekļi, lai uzlabotu sliešu stāvokli un drošību, jo pagaidām vilciens salīdzinot ar autobusu brauc lēnāk, un tas ietekmējot arī pasažieru plūsmu. Ir jau apskatīti vairāk reisu intensitātes kāpināšanas varianti, ir veiktas sarunas ar Liepājas pašvaldību un ir secināts, ka lielākām izmaiņām vilciena satiksmē Liepājas virzienā būtu nepieciešami uzlabojumi sliežu infrastruktūrā, lai nodrošinātu ātrāku vilcienu kustību. Šobrīd tādu finanšu resursu, nu, teiksim, tādu atvēlētu šim konkrētam projektam nav. Pasažieru vilcienu pārstāvju uzsver, ka nākotnes reisu palielinājums esot atkarīgs no pieprasījuma, ko saņem no autotransporta direkcijas, un kursēšanas laiks esot izvēlēts, kad ir novērot visintensīvākā noslodze. Reiss notiek ar 3 vagonu dīzeļvilcienu sastāvu, un tajā ir 210 sēdvietas. Attiecīgi, tad šajos piekdienu vakaros un svētdienu pēcpusdienās no reisa no Liepājas, tas aizpildījums ir sasniedz gandrīz maksimumu. Savukārt, ja mēs skatāmies to reisu, kas sestdienās kursē no Liepājas uz Rīgu un svētdienās agrā pēcpusdienā brauc no Rīgas uz Liepāju, tad tam savukārt tas piepildījums sasniedz tikai 30-40%. Vispirms ir jābūt šim pieprasījumam, proti valsts pasūtījumam, jo šie reisi ir tiek dotēti
Proti, ja valsts tos nedotētu, tad tās attiecīgās biļetes būtu krietni, krietni dārgākas. Jā, vēl ir nepieciešams rītošais sastāvs, lai varētu reisu izpildīt. Autotransporta direkcijas pārstāvi norāda, ka esot uzsāktas sarunas, lai palielinātu vilcienu reisu skaitu no Liepājas uz Rīgu un atpakaļ, bet solīt papildus reisu tuvākajā laikā nevarot. Anna Audara, Justs Kurvins, TV Kurzeme. Un iedzīvotāji aktīvi savas intereses aizstāv un sadarbojas arī Nīkrācas pusē. Tur tie paši gādā malku un paši arī kurina. Šāda sistēma jau pārdesmit gadu ir vairākās daudzdzīvokļu mājās Nīkrācas pagasta dzeldā. Māju iedzīvotāji atzīst, tas ir lētāk, bet prasa arī disciplīna, ievērot kurināšanas grafiku un laicīgi sagādāt sausu malku. Ja kādam tas kādreiz neizdodas, problēmas tiekot novērstas un jāsalst nēsot. Tematu turpina Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Ir kādas 15 minūtes pirms 7 no rīta, un pēdējais darbs, kas vēl jāizdara pirms kurināšanas maiņas nodošanas nākamajam kaimiņam, apkures katls jāiztīra no pelniem. Mums tagad ir muķis, kur mēs varam ārā pelnus, tad mēs tos pelnus vedam citreiz uz dārziem. Ja kuras uz pirmo vienmēr? Man jau uz pirmo. Ātri, ja savs malti ir. Slāpi tad ir kā ir. Atbildību par siltumu ziedu ielas trešajā namā pārņēmis Ivo. Viņa mēks pagrabā iekārtotajā kurtuvē jāiegriež šik pa stundai un jāpiemet malka. Mājas iedzīvotāji vienojušies, ka martā vairs visu diennakti nekurinās. Dežūri ir līdz vieniem naktī. Pagaidu, sūkņa jāieslēdzu. Nekā jāstrādā, tad ir jāmainās, ir, ja tītus darbu. Nu, cits samainās, un tas nokurinās manā vietā, un es viņu vietā nokurinu. Nīkrātas pagasta dzeldes centrā ir vairākas daudzdzīvokļu mājas celtas pagājušā gadsimta 80. Gadu beigās. Tad visām bijusi centralizēta malkas apkure. Pēc Latvijas neatkarības atgūšanas mājas apsildītas ar gāzi, tomēr iedzīvotājiem šis apkurs veids bijis par dārgu, krājušies parādi. Mēģināts pat kurināt katru dzīvokli atsevišķi, tomēr drošības apsvērumu dēļ tas pārtraukts. Un katrs mājas iedzīvotāji vienojušies malku gādāt paši un kurināt paši. Šāda sistēma darbojas jau kādus 20 gadus. Katrā mājā ir mājas vecākais, kurš sagatavo apkurs grafiku. Nav tik rožaini, kā liekas varbūt jā, ka viss skaisti un tā. Ir cilvēki, kas mums tiešām atva tikai sezonā, tā ir zaļa slapja malka. Ir cits, kurš izdomā, ka dotas šodien negrib kurināt, tā kā mēģina izmukt no savas kurināšanas reizes, bet ir tā, ka mājas vecākais mājas iedzīvotai kaimiņējam runājam, nu vedam pie tā saprāta, ka tomēr mēs visi esam vienotā mājā. Malku gādā katra dzīvokļa saimnieks atbilstoši sava dzīvokļa lielumam. Katrā ēkā apjoms atšķiras, piemēram, Ziedu ielā 3, vienas stabas dzīvoklim tie ir 6 kubikmetri, bet 4 stabu 15 kubikmetru gadā. Katrs malku iegūst citādi, kādam ir mežs, kāds izmantojas iespēju pēc mežstrādes to iegūt Latvijas valsts mežos, bet ir arī iedzīvotāji, kuri pēc atbalsta vēršas sociālajā dienestā. Katlumē mēs turam tomēr aizslēgas zem atslēgas, jo nu, vienkārši cilvēks, kas kurina, viņš nes atbildību tāpatās par iekārtām, par sūkņiem. Šis katls ir pieslēgts pie tā paša sistēmas, kas bija jau kādreiz. Mēs arī esam trubas tā kā siltinājuši paši. Tieši tās apkuras trubas bija gadus apakaļ, ņēmām veco to padomu laiku pakojumu visu nost. Un paši tā kā cilvēka savu iedzīvotāju savu iniciatīvu vienkārši savācām naudiņu, cik nu varējām atļauties. Lai malka būtu sausāka pirms kurināšanas, tā pagrabā no āra tiek ievesti jau dienu iepriekš. Kāds izmanto arī savu personīgo pagrabu, un tad malka žūst līdzās ziemai sagatavotajiem krājumiem. Tā mēs te dzīvojam. Ieva Benefelde, Lants Pešavits, Skrundas televīzija. Pirms vairākiem gadiem valsts vides dienests veica plašus mērījumus, lai noteiktu radona gāzes klātbūtni mājsaimniecībās un arī publiskās vietās. Vairāk nekā 240 ēkās izvietoja detektorus un atklājās, ka dažās vietās tā ir paaugstināta. Radona gāze ir dabiskais starojuma avots, kas rodas no zemes dzīlēm, un tā koncentrācija ir paaugstināta arī kādā bērndārzā Alojā. Nesen Limbažu novada mājaslapā tika publicēta ziņa, ka bērnu dārzs tāpēc slēgts. RTV novēroja, ka cilvēkiem par šo gāzi ir radušies jautājumi. Ja šī ēka būvēta, kur ir paaugstināts šis adona līmenis no zemes dzīlēm, tad arī līmenis varētu būt iekštelpās augstāks. Līmenis, kad būtu jāvērtē, jālem par aizsardzības pasākumu radona gāzes,
mums tiesība aktos noteica 200 bekerēju uz kubikmetru. Tas, kas tika arī nu, tā kā konstatēts kopumā no šī apkopojuma, ka tieši augstākie radona gāzes koncentrācijas, ne tikai alais bērnājas, arī citās vietās ir saistīta ar to nepietiekamo ventilāciju. Ja bieži vien ir, ja, ir veikta ēkas renovācija, ir siltināts, bet nav padomāts par ventilācijas sistēmas uzlabošanu. Valsts vides dienests rekomendē primāri šādās vietās domāt par vēdināšanas un ventilācijas sistēmu uzlabošanu, jo paaugstinātas radona gāzes klātbūtne iekštelpās pati no sevis neizzūd, tādēļ arī atkārtot šādas mērījumus veic reti. Nākamie plašie mērījumi ir plānoti 2030. Gadā. Bet ar mērķi izglītot vecākus un atbalsta personas par bērnu mentālo veselību, kā arī informēt par palīdzības iespējām Latvijā, no jau trešo gadu biedrība Debesmana organizē bērnu mentālās veselības nedēļu Runā ar mani, piedāvājot dažādas bezmaksas aktivitātes un arī lekcijas tiešsaistē. Kopumā 12 lekcijās tiks runāts par bērnu seksuālo attīstību, grūtniecības un pēcdzemdību periodu, perfekcionismu, ēšanas traucējumiem, demenci, invaliditāti ģimenē, kā arī kā veicināt sarunas ar bērniem un par daudz ko citu. Statistikas cipari Latvijā ir kritiski. Bērnu mentālā veselība ir diezgan kritiskā stāvoklī un mums ir, un mēs runājam par cik svarīgi tā ir un par šīm atbalsta iespējām, bet diemžēl tā statistika rāda, nu, ka viņa diemžēl ir ļoti, ļoti kritiskā stāvoklī un mēs nespējam tikt līdz šim pieprasījumam, kāds tas ir. Protams, šīs palīdzības iespējas ir, bet viņas nav tik plašas un viņas nav tik pieejamas, kā mums gribētos. Un ļoti, ļoti ceram, un tas ir jādomā valstiskā līmenī, kurš patreiz diemžēl ir ļoti, ļoti švaks. Bērni ir mūsu nākotne. Tie ir mūsu topošie pedagogi, tie ir mūsu topošie ārsti, tie ir mūsu izmeklētāji, tie ir mūsu viss. Un tāpēc mums ir svarīgi runāt par šo bērnu mentālo veselību. Mums ir svarīgi runāt par ģimenes mentālo veselību. Šogad pasākuma ietvaros arī vairāki jaunumi. Visas nedēļas garumā iespēja sekot līdzi mazie lasītāji Instagram kontam, kurā ģimenes un bērnu tiesību asociētā pētniece Laura Jambuševa iepazīstinās ar grāmatām, kas domātas bērniem par emocionālo labsajūtu. Savukārt Debesmanas mājaslapā skatāmi video, kuros Latvijas rakstnieki dalās savā pieredzē par mentālo veselību. Taču šī gada lielākais jaunums ir izsole. Māksliniece Laurija Hņeviča kopā ar Latvijā atpazīstamām personībām radījusi divas gleznas, kuras pārdodot visi iegūtie līdzekļi tiks novirzīti jaunā bērnu un jauniešu psihiskās veselības centra izveidēji. Un vēl ziņa noslēgumā – Starptautiskās sieviešu dienas priekšvakarā par Liepājas Latviešu biedrības namā atklāto cēsinieces, mākslinieces Baibas Feoktistovas gleznu personāla izstādi Sievišķības portrets. Tajā apskatāmi viņas darbi, kas radīti pēdējo 4 gadu laikā, un šajā izstādē ielūkojās arī TV Kurzeme kolēģi. Liepājas Latviešu biedrības namā nupat atklātā Baibas Feoktistovas sieviešu portretu izstāde ir kā sava veida turpinājums iepriekšējai ekspozīcijai, kad šeit bija skatāmas mākslinieces Irinas Tīres, kā arī viņas mazdēla Dāvida Vidūda Fomina sieviešu fotoportreti. Nama saimniece atzīst, ka šāda izvēle nebūt nav nejauša. Šī izstāde ievada pavasara tošanos, kā arī Liepājas dzimšanas dienas mēnesi. Mēs mērtiecīgi meklējām kaut ko ļoti pavasarim raksturīgu, lai iziet no šīs ziemas perioda ārā, un man likās, ka Baibas Feoktistovas gleznas ir tādas, nu, kas lauž tādu stereotipu un iedod tādu dzīvīgumu. Lai cilvēks veselīgi dzīvot, viņam ir jādara tas, kas viņam visvairāk patīk. Un te no katra tā zīmējuma, no katras gleznas var manīt, kas viņai patīk. Man vienmēr tās ir bijušas sievietes, man vienmēr ir paticis gleznot portretus. Tā tēma sieviete, tas ir man pašai bijis savas sievišķības meklējumi. Un, jā, un gribējies arī citiem cilvēkiem, kas skatītājiem to sievišķību kaut kādu nodot. Gleznota Baiba sākusi tikai pirms dažiem gadiem, šo mākslas žanru apgūstot pārsvarā pašmācības ceļā. Iepriekš viņa strādājusi biroja darbu, bet tad izlēmusi krasi mainīt dzīves stilu un pilnībā pievērsties savai sirdslietai. Mākslinieces dzimtā pilsēta ir Cēsis, kur viņa dzīvo joprojām, taču viņas ceļš uz Liepāju nav bijis nejaušs.
Liepāja man vienmēr ir saistījusi. Tā ir bijusi viena no pilsētām, kurā es gribētu dzīvot bez savām dzimtajām Cēsīm. Ļoti tālu no Cēsīm, bet man liekas ļoti skaista un forša tiešām pilsēta, kur es gribētu dzīvot. Varbūt kādreiz arī dzīvošu. Un otrkārt šeit, manuprāt, ir ļoti forši cilvēki. Man ir ļoti labas pazīšanās ar vietējiem Liepājas iedzīvotājiem. Mēs biedrības namā katru gadu sadarbojamies ar meklējiem tādus mākslinieks, kas Liepājā nav izstādījušies. Mums ir ļoti laba sadarbība bijusi ar Latvijas māksliniekiem, kurus tiešām nāk, gaida un skatās. Pēdējos gados Baiba Feoktistova regulāri izstādījusi savus darbus Rēzeknē, Līgatnē un Cēsīs. Izstāde Liepājas Latviešu biedrības namā bez maksas būs apskatāma līdz 30. martam. Argots Pakalns, Aigars Breķis, TV Kurzeme. Šīs bija RTV ziņas 7. Pēc tam raidījums no piena ceļa nākuši Cēlijas identitāti. Bet mēs ar jums vēl šovakar tiekamies ziņās 9:00. Droša, ērta un ekonomiska apkure – tas ir siltumsūknis. Izvēlies siltumu savā mājoklī ar Sildamies LV. Sildamies LV, lai siltums ar tevi! Naktī lielākoties gaidāms mākoņains laiks būs arī nokrišņi pārsvarā snigs. Gaisa temperatūra naktī būs no 0 plus 1 grādam, Kurzemes piekrastē, arī valsts centrālajā daļā ap 0 grādiem, augstāka nakts gaidām Alūksnes pusē, tur gaisa sadzisīs līdz mīnus 3 grādiem. Dienā joprojām debesis lielākoties klās mākoņi, Daugavpils pusē iespējams uzspīdēs arī saule, tāpat ir gaidāma snigšana, gaisa temperatūra dienas laikā no mīnus 1 grāda Alūksnes pusē līdz plus 2 grādiem Ventspilī, pārējā valstī pārsvarā 0 plus 1 grāds. Turpmākajās dienās dažādi laikapstākļi, ceturtdien daļai mākoņainis laiks, piektdien jau vairāk redzēsim uzspīdams sauli, bet sestdien atkal gaidāms mākoņainis laiks un nokrišņi, dienas laikā arī lietus vai slapi sniega veidā. Gaisa temperatūra turpmākajās dienās no mīnus 5 līdz plus 4 grādiem, arī naktīs debesis daļai klās mākoņi, gaidāma snigšana. Gaisa temperatūra naktīs no mīnus 1 līdz pat mīnus 15 grādiem. Droša, ērta un ekonomiska apkure – tas ir siltumsūknis. Izvēlies siltumu savā mājoklī ar Sildamies LV. Sildamies LV, lai siltums ar tevi!